Re, viss ēters ir te! Bet par aktuālo situāciju raizējamies un daudzas atbildes ik dienu meklē mēs pieaugušie. Taču šis laiks ir trauksmains un neizprotams arī bērniem un jauniešiem. Tāpēc programma Latvijas skolas Soma ir izveidojusi kultūras norišu izlasi, kas var noderēt, lai ar jaunāko paaudzi runātu par šīm tēmām, lai domātu par pagātni, analizētu šodienu un iztēlotos rītdienu. Programmā ir iekļautas gan klātienes, gan digitālās norises, to video koncertu programmas Atmodas, dziesmas, dziesmotā revolūcija un par to, ko es tev neteicu, teātri iestudējumi Puika ar suni, Svinagarša, Vectēvs, Fake News, populārs latviešu filmas, mans mīļākais karš, pilsēta pie upes un dvēseļa putenis, virkne muzeja pedagoģisko programmu par dažādiem 20. Gadsimta Latvijas vēstures notikumiem, kā arī mediju pratības nodarbības, lai jauniešu spētu atšķirt dezinformāciju. Sarunājoties ar skolēniem pirms un pēc kultūras norises tā organiski iekļaujas mācību saturā un tajā cilvēciskajā saskarsmē, bez kuras skola būtu tikai augstas sienas.